Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt visā valstī braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Vissliktākā situācija šobrīd ir valsts vidienē, tāpat arī daudz vietu Kurzemē, kur uz autoceļiem gan sniega sanesumi, tāpat arī apledojums. Un daudz vietu turpinās arī putināšana. Šorīt debesis lielākoties ir apmākušās daudz vietu sniega putini, jo joprojām saglabājas brāzmaini ziemeļa rietumu vēju, stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē. Un arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis tātad brīdi. Par stipro vēju valsts lielākajā daļā ir gaidāms vēja brāzmas līdz 20-24 metriem sekundē. Tas ir dzeltenais brīdinājums, bet Kurzemes piekrastē, kā arī Rīgas Līča piekrastē, oranžais brīdinājums par to, ka vējš var pastiprināties brāzmās līdz 22-25 metriem sekundē, Kurzemes rietumu piekrastē arī līdz 30 metriem sekundē, bet jūrā vējš var būt spēcīgāks un līdz pat 33 metriem sekundē. Par Sākņiem dienā, tad diena saglabāsies lielākoties apmākusies, daudz vietas sniks, brīžiem arī intensīvi un stipri, tāpat arī putinās, jo saglabāsies brāzmaini ziemeļa rietumu vēju piekrastē, tātad, kā jau minēju, brāzmās līdz 23-26 metriem sekundē. Un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 2 grādiem valsts austrumos līdz plus 1, plus 2 grādiem valsts centrālajā daļā un Kurzemē. Rīgā rīts apmācies, snieg arī puteņo, šobrīd gaisa temperatūra mīnus 1. Dienā tā būs ap 0 vakar pusē līdz mīnus 1 grādam, bet Rīgā arī dienas pirmajā pusē saglabāsies snikšana, tāpat arī putinās. Un valdošais būs brāzmaini ziemeļa puses vējš, stiprāks vēja brāzmas dienas pirmajā pusē, bet vakar pusē vējš pakāpeniski pierim.